Vai Latvijai vajadzētu nosūtīt kaut kādu sauszemes spēku kontingentu uz Ukrainu? Manuprāt, jā. Un es jums detalizētu pamatošu savu pozīciju. Ar ko viss tas sākās? Tas viss sākās ar Francijas prezidentu Emmanuel Macron. Viņš izteica tādu ideju, ka nu varētu taču nosūtīt sauszemes spēkus uz Ukrainu. Konkrēti no Francijas, ja, ka viņš ir atvērts šādai idejai. Viņš neteica, ka viņš to darīs, bet nu tā sāk apdomāt, un mazliet viņi arī painteresējās apkārt, ko citi domā. Amerika teica, nē, Francija teica, nu, ka tas, protams, nav pārāk forši, bet nu labi. Vācija teica, nē, protams, arī šeit Makrona kungs nepriecājās. Lielbritānija bija mazliet solidāka, viņi teica, mēs nesūtīsim tieši kareivis, kas cīnīsies frontes līnijā, bet mums jau ir kaut kāds kontingents, kas palīdz ar apmācību Ukraiņiem, uz vietas tieši Ukrainā. Tā kā viņi tā mazliet izrunājās, nu, atrunājās no tās visas ieceres. Tad vēl bija tādi savādie varianti, man liekas, Slovākija, kuri teica, nu, ka it kā nē, es savus nesūtīs, bet tā ideja ir laba. Tā ideja ir laba. Viņi paši nē, bet ja kāds cits to gribētu, nu tad lai tik tā dara. Un, nu, faktiski līdz šim Francija ar savu pozīciju stāv samērā vientuļa NATO valstu pulkā. Un, nu, tā ideja man liekas laba. Tiešām sakarīgs solis no Francijas prezidenta. Tāpēc, jo Ukraiņu vienības bieži vieni pārgurušas. Gana bieži viņiem kopš pilna iebrukuma sākuma, pirms 2 gadiem no Krievijas federācijas, nav bijusi iespēja atpūsties. Viņiem nav bijis atvainājums. Pat parastā darbā cilvēks strādājot, kur viņš jau tā pa nedēļas nogalēm var atpūsties un vakaros var atpūsties. Cilvēks vēl dabū kaut kādu atvainājumu. Kaut kādas nedēļas gadā viņš var, nezinu, paņemt sev brīvas. Šiem kareiviem tāda opcija nav. Viņi ir faktiski visu laiku karazonā. Viņi ir nomocīti, pārguruši. Attiecīgi kaujas efektivitāte, krītas, sāk rasties demotivācija, pārslogotība. Visādas problēmas. Un tai pašā laikā NATO valstu kareivi nu, sēž bāzēs, trenējas, nīkst. Pa pārslodzi viņi galīgi nevar sūdzēties. Ja? Tad ir tāda milzīga atšķirība, ļoti liela nevienlīdzība starp NATO spēkiem un Ukrainas spēkiem. No otras puses gan Krievija, protams, ir ļoti naidīgi noskaņojoti pret kolektīviem rietumiem. Un, nu, viņu mērķis, protams, ir pavisam skaidrs sakaut Ukrainu. Un pēc tam attīstīties tālāk, lai konfliktētu ar NATO. Krievijas valsts medijos šādi viedokļi izskan ļoti, ļoti regulāri. Ļoti regulāri. Nu, un tāpēc būtu sakarīgi nosūtīt kaut kādu kontingentu uz turieni. Protams, arī tā valsts, kas nosūtītu šo kontingentu, iegūtu kaut ko, jo viņi varētu iegūt pieredzi, kā ir cīnīties pret reālu armiju, ja, kurai tanki, kurai ir aviācija, kurai ir artilērija, jo NATO valstis pēdējo dekāžu laikā ir karojušas tikai un vienīgi pret kaut kādiem ļoti mazatīstītiem spēkiem, vai tas būtu Irākā, vai tas būtu Afganistānā. Labi, 90. Balkānos bija konflikts, kur Jugoslāvija, Jukāra, tur viņiem bija šādi tādi tanki, mazetiņa aviācija, tur bija, nu, kaut kas mazlietiņ līdzīgāks reālai armijai, bet, nu, amerikāņiem arī tur bija absolūts, kā lai sakam,
gaisa pārākums, absolūta gaisa dominants. Un, nu, faktiski nevienai NATO armijai nav pieredze, vismaz pēdējo dekāžu laikā, kā tas ir cīnīties, ja ienādniekam ir kaut kāda aviācija, kas spēj operēt, kas spēj samērā brīvu uzbrukt. Mums vispār nav nekāds priekšstats par to. Arī Latvijā ir tāda situācija. Jā, mums ir bijusi šādas tādas misijas ārzemēs, kur mēs esam piedalījušies mieru uzturēšanas misijās, ja pretterorisma misijās. Bija kaut kāds kontingents Irākā, bija kaut kāds kontingents Afganistānā. Bet, nu, tie pretinieki tur bija ļoti vāji. Mēs jau tur gājām iekšā pēc tam, kad tā reālā armija, cik reāli viņiem tur būtu bijusi, bija sakauta no amerikāņiem ar milzīgu gaisa pārspēku, un faktiski bija kaut kādi teroristi, kaut kādi nemiernieki, kas bija apbruņojušies ar spridzekļiem, ar automātiem, ar prettanku raķetēm, bet viņiem nebija artilērija, viņiem nebija aviācija, viņiem nebija tanku. Un mums attiecīgi nav nekāda militārā pieredze. Ko tas nozīmē karot pret reālu armiju? Un nosūtot savu kontingentu uz Ukrainu, Latvija gūtu unikālu militāro pieredzi. Mums tiešām debūtu cilvēku uz vietas, kas saprastu, ko tas nozīmē karot ar nopietnu pretinieku. Labi, no Latvijas ir uz Ukrainu devušies nedaudzi brīvprātīgie. Bet šeit ir tiešām runa par pieredzes gūšanu kareivja līmenī. Tad tiešām viszemākajā līmenī, kā individuāla persona. Kaut kas pavisam cits būtu, ja mēs nosūtītu uz turienu, nu, kādu bataljonu. Jo tad mums pirmkārt būtu jāsastopas ar organizācijas izaicinājumiem. Virsnieki iegūtu kādu pieredzi. Mums būtu kaut kāds reāls priekšstats par to, cik mūsu bataljons tiešām kaujas laikā patērē. Jo mums jau tā ir munīcijas krājumi ļoti, ļoti zemi. Ja mums būtu kaut kāda pieredze, kaut vai mēs ja vasarā aizbrauktu uz turieni, ja, nosūtītu bataljonu, lai viņš pakarotu, nezinu, kādu mēnesi vai divus. Pat nepiedalīties nekādās lielās ofensīvās, vienkārši, nu, turēt frontes līniju kaut kādu gabaliņu un palīdzēt viņiem. Ja, pat neturēt vieniem pašiem frontes līniju, bet vienkārši, nu, komplementēt tos ukraiņu spēkus, kas tur gar fronti jau tāpat dzīvojas. Ja, un palīdzēt viņiem. Ja mēs kaut ko tādu darītu, tad, nu, mēs iegūtu ļoti vērtīgu pieredzi. Tad mums sāktu rasties kaut kāds priekšstats, kas tas ir par pretinieku. Mums sāktu rasties kaut kāds priekšstats, kā tas praksē ir, kad mūs apšaud ar artilēriju, ar krievu artilēriju, ka mums helikopteri uzbruk, ka mums ar droniem uzbruk, ka lidmašīnas lidinās, jā. Kā pretinieki izliek uz kaujas lauku savus tankus, ka viņi ir augstā līmenī mehanizēti arī. Jā, nu, ir izskanējuši tādi viedokļi, ka krievi mīl uzbrukt ar tādiem kā cilvēku masas uzbrukumiem, bet praksē tas tā nenotiek. Ja viņi pāri atklātam laukam praktiski nekad neuzbruk. Viņi cenšas kaut kur slēpties, kaut kur nomaskēties un uzbruk nelielās grupās. Ļoti bieži viņi līdzi ņem kaut kādu tehniku, vai tas būtu pat vecs BMP-1. Tik un tā viņš dod kaut kādu aizsardzību, vismaz, nu, pret parasto automātu lodēm. Tā kā, nu, mums šī pieredze nav. Ja mums būtu šī pieredze, tad mēs varētu nopietnāk
tiešām pilnveidot mūsu nacionālos bruņotos spēkus. Un tad mēs varētu īstāk sagatavoties. Ja? Es domāju, ja kaut kāds Latvijas kontingents tur tiešām padienātu kādu laiku, pat kādu mēnesīti vien, tad viņam būtu daudz reālāks priekšrats par to, kāpēc vajag trančeis, kāpēc vajag sagatavotas pozīcijas, kāpēc vajag izveidot nocietinājumus. Jo mūsu militārajā vadībā uz doto brīdi tāda izpratne vienkārši neeksistē. Ja viņa eksistētu, tad no militārās virspavēlniecības būtu milzīgs spiediens uz Latvijas sabiedrību un uz Latvijas valdību, lai viņiem ļauj gar robežu veidot tranšeju tīklus, lai viņiem ļauj gar robežu veidot nocietinājumus. Uz doto brīdi šāds viedoklis no militārās virspavēlniecības Latvijā vienkārši neizskan. Viņi saka, visi labi, un mēs gatavojamies, un Leonīds Kalniņš pat mēģina uzstāties ar runām, kur viņš apgalvo, ka nu, nekāds karš nebūs un nekāda uzbrukuma te nebūs. Kas ir galīgi garā. Ja mēs nosūtītu kontingentu uz Ukrainu, tad tiešām šie cilvēki, kas tur dienātu, ja, iegūtu pieredzi, saprastu, kas tas ir, un tad viņi varētu uz augšu no iekšienes radīt spiedienu, tiešām veikt reformas, kuras ir tiešām nepieciešamas. Jo savādāk, nu, mēs skatāmies uz to visu no attāluma un priekšstats par to, kā lietas tur reāli notiek, mums nav. Tātad mēs būtu viennozīmīgi ieguvēji. Ja? Protams, Krievija dusmotos, viņi teikt provokācija, bet viņi visu laiku dusmojās. Ko izmainītu viens Latvijas bataljons tur frontes līnijā? Uz to simtiem tūkstošu lielo karaspēku, kas katrai pusei tur ir. Tas neko daudz neizmainītu. Tas nebūtu nekāds tāds kara pagrieziena punkts un šoka punkts. Un, nu, es esmu vairākas reizes jau kritizējis nacionālos bruņotos spēkus saistībā ar to, ka viņi negatavojas nopietni militāram konfliktam. Viņi negatavojas. Nu, un šeit tiešām Francijas prezidents Emmanuels Macrons izteica lielisku priekšlikumu. Manuprāt, Latvijai šādu priekšlikumu vajadzētu ņemt par labu un viņu īstenot. Jo mēs no kaut kā tāda būtu tikai un vienīgi ieguvē. Jā, protams, es saprotu, ka cilvēki var arī iet bojā. Viņa liela varbūtība ies bojā, ja mēs nosūtīsim tur kontingentu. Būs arī ievainoti un būs arī invalīdi, kas brauks apakaļ. Būs jāmaksā, protams, arī ar asinīm kaut kāda maksa par to pieredzi. To es neapšaubu. Un būs cilvēki, kuriem tas ļoti nepatiks. Kuri būs ļoti pretī tam. Bet, manuprāt, šāds solis milzīgi kāpinātu Latvijas izdzīvot spēju. Tagad runa ir par kaut kādām divām nedēļām. Latvijai vajag izdzīvot, nu, un arī visām Baltijas valstīm, vajag izdzīvot divas nedēļas pašu spēkiem. Un tad kaut kāds NATO kontingents nāks. Un mēs nemaz nezinām, kāds tas kontingents izskatās. Būtu aplami ticēt, ka pēc tam divām nedēļām atnāks tāda super milzīga armija, ka tur, nezinu, 1000 Abrams brauks rindā komplektā vēl tur Bradley un Strikeri un nu, milzīga armija, milzīgs karaspēks atbrauc un tad ar to mums visas problēmas beidzās. Es nedomāju tā. Varbūt pēc divām nedēļām atbrauc kāds bataljons, varbūt atbrauc divi bataljoni, jā. Bet man ir liela šaubas par to, ka no NATO partneriem
mēs pēc tam divām nedēļām sagaidīsim kaut kādu milzīgu kontingentu, caur kuru mums pēkšņi būs kolosāls pārspēks pret Krievijas federācijas uzbrucēju. Man liekas, tā nebūs. Vislabākais plāns ir tiešām laikus smelties pieredzi, darīt arī vienlaikus kaut ko labu, palīdzēt Ukrainai, palīdzēt Ukraiņu kareiviem uz kaujas lauka, ļaut viņiem mazliet atpūsties. Pēc diviem gadiem, esot visvisādās kaujās, dot iespēju aizbraukt mājās pie tuviniekiem, pie radiniekiem, mazliet viņi atvilkt telpu, mazu atvainājumu dot viņiem, kaut vai nelielam skaitam viņu. Un, nu, mēs paši, protams, būtu ieguvēji. Protams, šeit var vēl debatēt par to, vai Ukraina nerīkojās aplami laikus nemobilizējot vairāk cilvēkus, tad viņi varētu vairāk savas vienības rotēt. Tā ir viennozīmīgi viņu kļūda, tur ir arī, protams, saistība ar politiku, visāda veida mobilizācijas viņi ir samērā nepopulāri arī Ukrainā. Otras puses arī var par to debatēt, vai Francija nepalīdzētu vairāk, ja viņi nosautītu savus Rafael iznīcinātājs, savus lidmašīnas, tur Ukraiņa tagad mācās ar tiem F-16 lidināties vai F-15. Aizmirst kāds, nu kaut kādu amerikāņu modeli viņi tur mācās reaktīvo lidināties. Nu, francūži ir kā lai saka, jau iemācījušies ar savām lidmašīnām lidot. Un, nu, Ukraiņam gaisā atbalstu vajag, lidmašīnu atbalstu vajag, tā kā es domāju, arī tur tiešām viņiem būtu daudz palīdzēs. Bet tādiem jautājumiem, man liekas, var debatēt. Varbūt Francija pareizāk rīkotos nosūtot aviāciju, nevis vienkārši kaut kādu mehanizēto brigādu, bet Latvija varētu nosūtīt mehanizēto brigādu. Mums tādas ir. Tas būtu ļoti pareizs solis, kuru es personīgi pilnībā atbalstītu. Paldies, ka skatījāties!